Lielā pakie, un ja Dievs dos mums uzvārdē. Brīdi pirms pusnakts basketbolistas beidzot ierodas Rīgā. Viņu lielie čemodāni atceļā no Amerikas aizķērušies Amsterdamā. Labi, ka medaļas bija rokas bagāžā. Ir ko parādīt. Tāds nopietni izcīnīts sīvās cīņās. Un sudraps ir pa īstam. Mūsu vecuma grupā esam lepnas un laimīgas. Nu, sajūtas jau bija ļoti fainas. Ļoti fainas bija tiešām trijās dienās sešas spēles esam nospēlējuši mūsu vecumā. Tā kā mēs ņēmāmies nepajokam. Un ja mēs esam ļoti līdzīgi nospēlējuši ar ASV top 10 komandu, nu, tad ir gandarījums mums liels. Tas nāk no bērnības. No bērnības un izsiemciem gadiem cauri, un bez tā jau ir tā ir atkarība. Basketbols tā ir mūsu atkarība, un mēs cikmēr varēsim, kā jūs dziedājat, tik arī skriesim. Mēs vēl esam un būsim vienmēr, un turpināsim ar visu to, kas ir noticis ar mums tagad, ka mums nav somas. Somas kaut kas jau, bet ir forma, tur ir mūsu formas. Tas stiprina mūsu visus, neļauj iesūnot. Jā. Nākamais treniņš? Rīt. pēc pusstundas sākas rītdiena. Tuvinieki, bērni un mazbērni atzīst, ka šī omīšu aizraušanās ir lieliska. Dalība senioru turnīros ļauj apceļot pasauli, un sportiskas aktivitātes nodrošina pavisam citu dzīves kvalitāti. Šīs omes divānā neskatās mīlas viesuli. Viņas pašas kā viesulis iet laukumā un met grozā. Arī spēlē basketbolu? Dažreiz. Kurš labāk var samest, omīti vai tu? Omīti. Man viss vispār šokā ir, kad mana mamma šitā skraida joprojām. Tā kā principā prieks un lepnums neizmērojams. Tas ir fantastisks laiks, kā senioriem pavadīt savu vizu. Nu, teiksim, tos gadus, kad citi seniori varbūt mierīgi pavada pie televizora. Ja? Bet nu, es nevaru teikt, šīs dāmas, protams, ir tādas, kas ir spēlējušas basketbolu visu mūžu. Sudraps nav pirmā nopelnītā medaļa. No citām senioru olimpiskajām spēlēm esot atvests arī zelts un bronza. Ai Kīnce, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija. Paldies par sagaidīšanu. Paldies.